Šajā reizē mēs esam devušies uz skaisto Spānijas reģionu Costa Brava, kur izbaudījām mežonīgās piekrastes burvīgās un mazās pludmalītes un elpu aizraujošus skatus, braucot no vienas pilsētiņas uz otru. Spāna ir viena no mūsu mīļākajiem galamērķiem, kur apstājas laiks un izbaudam ik katru minūti un sekundi. Šajā sērijā jūs redzēsiet turistu un jauniešu iecienīto pilsētu Lloret de Mar, Mari Mutras botānisko dārzu Klinčainā piekrastē, kā arī ieskatīsimies Arnold Classic Eiropas izstādē Barcelonā. Baudīsim pusdienas Vidusjūras krastā, kur atklājām pludmali, kas nav turistu ceļvežos. Tikko ielidojām Spānijā. Parasti mēs lidojām uz Barcelonu, šoreiz pirmo reizi uz Žironu. Nolaižoties bija tāds pirmo reizi mums īstenībā tāds tā kā tusiņš, jo jaunieši bija uzslēguši skaļu mūziku un pilots pat dabūja brīdināt. Šeit nav nekāda tusēšanās vieta, ejiet visi savās vietās. Bet no viss kārtībā atlidojām. Pirmais, ko mēs darījām, protams, izdomājām šādu sarkanu odziņu. Braucam uz viesnīcu, ir jau vēls. Parādīsim mums savu numuriņu. Kā Lelda saka, priekš diviem cilvēkiem nedaudz pa lielu. Tad, kamēr nav izvandīti, uzreiz parādām jums savu guļam istabu. Nu, nekas baigais, bet divas gultas, skapis, ir arī virtuve. Tad ledus skapis, plīts, izlietne. Mikroviļņu krāsns. Pastīsimies, ir arī trauki. Ir, kafijas krūzīte, kā jau Spānijā un Itālijā. Super. Vannas istaba. Izlietne, vanna. Un it kā tāda viesistaba. Nu, ko ejam parādīšu, kāds tad mums izskatās balkons. Kas ir uz balkona. Nu, lūk, tā tad galds. Četriem cilvēkiem, kur drēbi žāvēt. Un vēl neliels balkoniņš. Nu ko, visiem labrīt. Esam izgulējušies, esam paēduši, esam arī veiksmīgi pasauļojušies pie baseina. Ko mēs šeit daram un ar kādu mērķi esam atbraukuši uz Spāniju? Tad pirmām kārtām mēs esam atbraukuši uz izstādi, uz Arnold Classic izstādi. Šajā izstādē mēs sestdien, svētdien pastaigāsim, pameklēsim kādu sadarbības partnerus, jo esam uzsākuši jaunu biznesu Gold Barbell drēbju ražošanu. Otrs ir, protams, parādīt, kā šeit izskatās, ko šeit darīt, kā šeit atpūsties un cik tas viss kopā maksā. Un trešais ir, mēs pirmdien pavadīsim visu dienu kopā ar vienu no Latvijas labākajiem visu laiku cīkstoņiem Mārtiņu Egli, kurš dzīvo tieši šajā pilsētā, Loretā. Atlidojām ar lidmašīnu pat tiešo reisu no Rīgas ar Ienēru, kas mums izmaksāja aptuveni 140 eiro. Ja laicīgi pēk, tad var vēl lētāk dabūt. Mēs virzamies jūras virzienā un domāju, ka drīz būsim pie jūras, tad parādīsim, kāda šeit ir pludmale un kā šeit izskatās. Nu, lūk, kā šeit izskatās. Īstenībā ir vairākā skaisti. Šajā pludmalē nav kā smiltis kā pie mums pierzi, bet tādi smelki mazi akmentiņi. Īstenībā man patīk tādi vismaz. Nav tā kā mums, ka viss salups ir smiltī. Mēs šodien brauksim uz botānisko dārzu, un tur pie botāniskā dārza ir tāda arī pavisam maza slepena pludmalīte. Viņu varētu tur būt aiz stūra, aiz tā raga, ko no teienes it kā var redzēt. Mēs aiziesim šiem pusdienās, parādīsim pusdienās, ko mums dod viesnīcā. Nu ko, dodamies pusdienās.
Nu, lūk, kā pa skaisto mēs varam šeit ārā paēst. Kā izskatās uzreiz ārā pie baseiniem. Citi peldās, citi atpūšās, a mēs tūlīt kārtīgi pieēdīsimies. Atbraucām uz botānisko dārzu, tur var redzēt nosaukumu. Mari Murtra. Iesim nopirkt biļetes. Bambuki re, kur ir. Kāds sajūt, ka džungļos mēs esam? Nedaudz jau esam. Visātrāk augošais koks pasaulē. Lēnu garu virzamies uz jūras pusi. O, skati, tur tām klintīm ir ļoti labi. Nu ko, ir pienācis laiks, un mēs jums varam parādīt, kas un kā šeit izskatās. Tas ir vienkārši kaut kāds nenormālākais wow. Kādas mums te klintiņas ir. Šodien mums ir sestdiena un vienīgā no visām dienām mums šodien ir Lietaina. Tāpēc šodien dodamies uz Barcelonu, uz izstādi, uz Arnoldu. Drīz jau būsim klāt, esam iebraukuši Barcelonā. Un šodien viss tikai par un ap Arnoldu klasika izstādi. Zinām arī, ka šodien spēka virs Aivars Maukstels cels, bet nezinām kur un cikos, bet ļoti ceram, ka mēs viņu satiksim. Tā kā drīz būsim izstādē un jau nākamie kadri no turienes. Kā jūs redzējāt, bijām izstādē un tie, kas šajā izstādē nekad nav pabijuši, godīgi teikšu, jūs neko arī neesat zaudējuši, jo es esmu pasaulē bijis tik daudzās visādās izstādēs. Teikšu, šitā bija visvājākā, kurā es esmu kādreiz bijis tādēļ. Gan sportistu ziņā, gan uztura, gan visa veidā, gan cilvēku ziņā, skaita ziņā viņa bija tiešām pati mazākā un pati vājākā. Kā teicām arī šodien, mums ir svētdiena, mums ir brīvā diena. Mēs izčekojāmies no esošās viesnīcas, jo mums pēcpusdienā ir cita viesnīca paņemta. Un tagad mēs vienkārši, pat cik mums ir daudz laika, vairāk pa 4 stundām, tad mēs vienkārši ielikām kartē punktu, mazu pilsētiņu uz Francijas pusi. Francijas virziena apmēram 50 km, bet jābrauc pa šādiem interesantiem kalnainiem ceļiem un serpentīniem mums ir vairāk kā pusotra stunda. Tā kā parādīsim. Un tā šodienas mērķis mums ir izbraukt Spānijas pludmales skaistākās vietas, atrast skaistākās pludmales un parādīt jums, kādas šeit ir maziņas, lielas, smilšainas, klinšainas pludmales. Jo mēs bijām Francijā pie draugiem Marseļas rajonā un mums šeit draugi aizveda uz galankām. Mums tik ļoti iepatikās, ka mēs mēģināsim kaut ko līdzīgu arī atrast šeit. Pamēģināsim uzfilmēt un arī pierakstīt visas tās pludmalītes, lai arī jums kādreiz, ja jūs brauktus, zinātu, kuru varbūt vēlaties,
Loretā, protams, ir pludmale, bet viņa ir tik liela un tik milzīga un turistiem pārpildīta, tā ka mēs meklējam kaut ko mazāku, kaut ko interesantāku un skatīsimies, kā mums šodien tas sanāks. Protams, tādos viļņos man būs baili iet peldēt. Nu, ko ir pienācis arī pusdienu laiks. Un pusdienosim mēs šodien šādā brīnišķīgā vietā. Kā jau jūs redzat, pa labi no mums ir, var ieiet jūrā. Droši vien jūs jau esat redzējuši šo skaļus, jo mēs tikko atnācām no bildēšanās, filmēšanās. Te pat blakus atkal pludmale, kur mēs papeldējāmies viļņos, esam izsalkuši. Tagad nedaudz esam gatavi paēst. Protams, šajā restorānā ir jāmaksā arī par šo skatu, kāds ir, bet nu skats ir vienreizējs. Tā kā cenas mēs jums arī pateiksim. Mēs ļoti ceram, ka divatā mēs iekļausimies 50 eiro, protams, ka tas nav lēti, bet šādā vietā, šādā laikā, svētdienā, starp palmām, pie jūras, vidusjūras, tādā vietā pie klintīm, es domāju, ka tas vienreiz gadā vai vienais divos gados tādu cenu var atļauties. Man atnesa uzskodu, 8 kāju smalki sagriezti, kaut kas vēl tur paprikas, sīpoli, tomāti un avokādo. Liveram bija kā lielopis. Viņi laikam tā servē bez salātiem. Īstenībā tādā vietā ēst. Vienalga ko. Visgaršīgs būs. Jā, te man liekas ir visgaršīgs tiešām. Balles ir dotu par vietu. Vieta no 10, šeit ir 11. Tas nevis tāpēc, ka mēs šeit esam un šeit nu, gribam atlunāt kādu, bet tiešām nu, tā ir pasakaina vieta. Otkārt, cenas, ja tā ņem, kur iekš restorāniem, ja salīdzina ar Franciju, kur mēs esam bijuši, tad Francijā būtu daudz dārgāk nekā šeit. 11 eiro, 7 gadus gabals ar dažiem frī. Jā, vienīgi pietrūks salātu klāt. Ļoti vēls mīnus ir to, ka apkalpojošais personāls pagaidām, kurš mūs ir apkalpojis, viens nerunā angliski, protams, arī ne latviski. Tā kā mums saprasties ir tīri pagrūtī. Ēdiens ir īstenībā ļoti vienkārši, nav nekāds tad baigais restorāna, tur burvības, bet svaigs. Vienkārši svaigs, garšīgi. Es jūtu, kad es būšu paēc. Atnesa man tunča filēju, ceptu ar dārzeņiem. Tas tunts, pasties, kāds tādu nebija redzējis ar tādu treknu ādiņu, vai kas tas ir. Labi, bet tāds jā, tiešām treknis. Ļoti savādāk nekā nu, mums pierastas, ļoti savādāk. Tāds pēc jūras baigi. Mēs tagad paēdīsim pusdienas un dosimies aiečkoties jaunajā viesnīcā un parādīsim, kāda izstās mums jaunā viesnīca. Šī viesnīca atšķirās no citām viesnīcām ar to, ka šī viesnīca saucās Only Adults. Tātad tikai pieaugušajiem bērni šajā viesnīcā nevar atrasties un ģimenes ar bērniem arī šeit nav. Koridori tad baigi baltie. Viss tāds īstenībā ir diezgan svaigs. Lai vēl laid mūs lūdzu iekšā. Tad numuriņš nav varbūt sevišķi liels. Lūk, diviem ļoti pietiek. Liela gulta. Tūlīt parādīsim balkonu.
Un galvenais, kad ir liela vannas istaba. Šāda te vanna, bez tā duša, bez nekādiem norobežojumiem. Nu un lūk, tātad skats no mūsu numuriņa. Skats uz, tātad te ir viens baseins, blakus viesnīcai ir otrs, bet viņi ir savienoti uz jumta, vismaz savienojās kopā. Nu un lūk, tā izskatās te visi pārējie. Esam uzbraukuši uz 7. Stāvu un tūlītām parādīsim vana roof top. Pastīsimies, kas šeit ir uz jumta. Dēļ kā visi cilvēki pa lielam paliek šajā viesnīcā. Sūtījām pusdienas uz jumta pie baseina. Lelda paņēma mīdijas ar frī kartupeļiem. Nu, un es, protams, pa džeku variantam gan mīdijas, gan burgeris maksāja 7 eiro. Un zinot manu lielu ēšanu, es esmu ļoti pieēdies. Burgerim iekšā tā kotleta, kas bija vistas, bija ļoti liela. Tā kā cenu ziņā iedomājieties, mēs esam uz jumta baseinā saulainā laikā mums pienas klāt par 7 eiro. Tādas milzīgas porcijas, katram 14 eiro kopā samaksāja. Es domāju, tā cena ir ne tikai pieņemama, tā cena pat ir ļoti, ļoti izdevīga. Tā kā latvieši tiem, kam patīk ēst droši. Esam pavadījuši pirmo nakti jaunajā viesnīcā. Teiksim, ka viesnīca ir ļoti labas. Laba brokastis bija pat labākas nekā iepriekšējā viesnīcā. Protams, jūs visu tikko arī redzējāt, kā izskatās mūsu viesnīca un kāds ir augšā baseinu kompleks. Bet patreiz mēs dodamies te patām uz Loretas centru gar jūru, pastaigāt, nopirkt kādus suvenīrus, apstīties, kā izskatās agri no rīta Loreta vai pamodusies pēc tusiņiem. Bet tikko mani sasmiedzinājot krieviski runājoša tante, cenšās iestāstīt spāniski runājošam strādniekam viesnīcā kaut ko par pazaudētu karti. Tad spānis runā spāniski, pat necenšās pieslēgt savu angļu valodu, tādēļ, kad ar viņu sievieti runā krievu valodā un perfekti izskatās, ka abi divi sapratās ļoti labi. Krievu valodu var uzskatīt noteikti par starptautisko valodu arī šeit, jo ja spāņi saprata, tātad to visi sapratīs. Un parādīsim, kā izskatās šeit centrs, ko šeit var nopirkt. Bunžiņa alus ir 3 eiro, bet, nu, protams, tas ir par to. 50 centi ir par alu, eiro 50 ir par vietu un vēl par to, kad septembrī mājās visi salst. Mēs šeit siltumā esam. Par to vēl ir 50 centi. Oi, augsts alus, tas tev nav. Nē, kamerā neteiksim, bet nu, šāds skats, alus un jūra. Tās pludmalītes viss ir baigi līdzīgās un īstenībā ir tā, ka viena pa otru ir smukāka un interesantāka.
Visās vietās ir dušas, kur noskaloties. Nu, smuki, ko lai saka, vienkārši fantastiši. Nākošajā sērijā jūs redzēsiet vienu no skaistākajiem Kosta Bravas kūrortiem Tossa de Mar, kur uzskata par romantiķu, mākslinieku un dzejnieku pilsētu, kur mēs nobaudīsim Spāņu nacionālās virtuves vakariņas. Pavadīsim dienu kopā ar mūsu draugu Mārtiņu Egli, kas ir viens no visu laiku labākajiem Latvijas cīkstoņiem, kā arī ir cīņas bez noteikumiem aizsācējis Latvijā.